Burtnieku novada Matīša pagasta centrā jau vairākus gadus aizmirstībā slīkst vecais tautas nams. Neveiksmīgas privatizācijas rezultātā ēka savulaik nonāca privāta īpašumā, un arī tās pašreizējais īpašnieks par namu lielu interesi neizrāda. Lai noskaidrotu iedzīvotāju viedokli, vai Matīšos ir nepieciešams celt jaunu kultūras namu vai atjaunot veco, šodien tika veikta iedzīvotāju anketēšana. Šim aicinājumam atsaucās 435 iedzīvotāji, no kuriem lielākā daļa uzskata, Matīšos ir jāatjauno 1925. Gadā celtais tautas nams. Matīšu centrs ir šobrīd ļoti drūmā izskatā. Un ja ceļot jaunu ēku, mēs neko jaunu neiegūsim. Mēs iegūsim vēl vienu ēku. Es domāju, ka primārais ir sakārtot šīs vecās ēkas. Un ja tai vēl ir tik ļoti kultūra vēsturiska nozīme, tad es uzskatu, ka mūsu pienākums ir to izdarīt. Viņu vēlmes ir jārespektē, bet es vēlreiz gribu pateikt, kad pašvaldībai nav šajā situācijā brīvas rokas. Gribam to vai negribam, tas ir privāti īpašums. Novada ļaudis esot uzrunājuši pašreizējo ēkas īpašnieku. Viņš esot gatavs uzsākt sarunas par ēkas nodošanu pašvaldības rīcībā. Šī ēka ir jānes šī vēsturiskā misija, kas ir viņai bijusi gan tagad pagātnē, gan arī tagad nākotnē, jo īstenībā šajā ēkai citas vērtības nav. Tas ir kultūra vēsturisks mantojums. Un, ja kaut vai tas ir privāti īpašnieks, bet viņam būtu jāsaprot, ar kādu ēku viņam šobrīd ir darīšana. Tikmēr Burtnieku novada pašvaldības vadītājs vērtē, vai Matīšos vēsturisko tautas namu izdosies atjaunot, lielā mērā tomēr būs atkarīgs no finansējuma. Vēsturiskā nama rekonstrukcijas izmaksas visdrīzāk būs diezgan ievērojamas, tomēr ja arī pagasta ļaudis ir gatavi šim mērķim meklēt finansējumu, pašvaldība matīšniekus atbalstīšot. Paši iedzīvotāji, kā mēs redzam, gan arī 500 cilvēki ir izteikuši savu attieksmi šajā jautājumā. Un pilnīgi noteikti, ka iedzīvotāji biedrības statusā vai kādā citā sabiedriskās organizācijas statusā, ja ies šo ceļu, tad pašvaldība noteikti piepalīdzēs. Matīša ļaudis uzskata, ēka jau vēsturiski ir celta par tautas iedotiem līdzekļiem, tāpēc arī tagad cilvēki ir gatavi uzrunāt tik vienu, kurš varētu atbalstīt tautas nama atjaunošanu. Galvenais esot sakārtot nama īpašuma tiesības. Mēs varētu tā kā drusiņu ziedojumiem, varbūt kādu ārzemju cilvēku piesaistīt, jo visiem tagad ir radi ārzemēs. Varbūt, ka tiešām par to pašu televīziju izziņot, ka varbūt, ka katrs kaut ar latu, tāpat kā senāk ziedoja baznīcai un visam, kam tautai vajadzīgs ir nams, tā ir matīšnieku sirds un dvēseli. Ja ieceri par vēsturiskā nama atjaunošanu tomēr neizdosies īstenot, Burtnieku novada pašvaldība ir gatava Matīšos uzcelt jaunu kultūras namu. Pašdarbības kolektīvu pagasta esot ļoti aktīvi un visus šos gadus kultūras dzīves vajadzībām tiekot izmantotas telpas pamatskolā.